Karoči, re, tur ir tīkls ielikt. Nu, kā jau ezerā, un tad skatieties, kas tur ir ticis. Mazais nabadziņš. Augš augsmas. Augi dieniņi tēt. Es neesmēdama. Tagad nedīdies. Šitā pasēdī. Nedīdies. Miers. Nāps. Cik vēl mēs un te tikuši. Tā kā viņa mums ir vaļā. Labi, kāds neizklāt. Pura kāds jau kakls gar. A tā, draudzi! Kaņa, kaņa, un tā tā.